Mēs neāram zemi, neapgriežam, un attiecīgi tā ir nautilu tehnoloģija, vai arī tiešā sēs tehnoloģija, latvisko, jau sakot, ka mēs sējam pat tiešo rugainē, un katru gadu tā organika veidojas, un ja auga virskārtā, mēs neapgriežam to auglīgo zemes virskārtu uz apakšu, un atkal sējam tajā neauglīgajā, kas ir apvērsta pret zemi, un arī visi mikroorganismi nomirst tajā momentā īstenībā. Izglītība ar tehniskās Rēzeknes tehnoloģiju akadēmiju esmu pabeidzis īstenībā mehatroniku, bet brīvajā laikā laikam vairāk studēju to agronomiju, teiksim, internetā vienkārši tas ir pašmācības ceļā. Ir atrasta doma biedru grupa šeit Latvijā, kur arī līdzīgi strādā jau ne pirmo gadu, citiem varbūt ir jau 7 gadi, un tiešām rezultāts ir neticams, ka tā raža viņa tiešām uzlabojas, ne jau uz tā rēķina, ka tur vienkārši vairāk pamēslos, iebērs sintetiskos mēslojumus, bet ka, nu, tā augsne paliek veselīgāka tiešām. Kopā saimniecība kādi 150 varētu būt, bet lai tiešām dzīvot laukos, es uzskatu, nu, 200-300 laikam vienai ģimenei vēlams būt pie mūsdienu tās ekonomikas visas, lai būtu pietiekami. Es valkāju 4 metru sējmašīnu ar 160 zirgspēkiem, un īstenībā ir tā, ka rugainē sēt pat ir vieglāk, jo tā zeme varbūt nav tik uzrušināta, nav tik irdena, un tā tehnika brauc strādā. Ja tās ir kalpu sējmašīnas, tad tur noteikti vajag virs 200 zirgspēkiem lielāku tehniku, bet nu, tā ir nākotnes plāni jau.